Labrīt, draugs! Prieks jūs redzēt un ir prieks būt jūsu vidū. Ir daudz smaidīgas sejas un pazīstams sejas, un tas palīdz šeit stāvēt priekšā. Un, kā es vienmēr saku, tas uztraukums ir, un ir vieglāk sēdēt tur lejā. Tur nav tas uztraukums tik liels, noteikti, bet tiešām prieks būt. Un varbūt man, pirms mēs ejam tālāk, domājot par šo dievkalpojumu, es ticu, ka Dievs lik manā sirdī arī kādu vārdu priekš jums un domāt par jums. Un es ceru, ka tas arī atsauksies jums. Un tas ir no Mateja evaņģēlijas 18. nodaļas, kur Jēzus saka, nepārtraukti esiet lūgšanās. Ja? Un tad nāk šī līdzība par to neatlaidīgo atraitni, ja? Kur gāja un ar savu neatlaidību panāca savu. Un Dievs saka, turpiniet lūgt par lietām, turpiniet būt neatlaidīgi. Un viņš savā laikā darīs to, ko viņš ir paredzējis un apsolījis. Un tā otra rakstvieta ir no Efeziešiem 5, vai ja nemaldos 20, kur esiet pateicīgi vienmēr un par visu. Un tas ir tas mans aicinājums priekš jums šodien. Un es ceru, ka kādu tas uzrunā. Un, ja jūs, piemēram, ir lietas, par ko jūs lūdzat, jau ilgāku laiku nepadodaties. Ja? Turpiniet lūgt, esiet neatlaidīgi. Un šīs dienas tēma ir no Jāņa evaņģēlija 15. nodaļas. Un šajā vasarā pie mums brauc ciemiņi. Un kādu mums pazīstam ciemiņu, un tad, kad viņi atbrauc, mēs tur par to savu īpašumu staigājam un tā. Un es viņiem rādīju vīnogus, ko mēs bijām pirms kādiem 2-3 gadiem iestādījuši, kā viņas tur aug. Un mēs tur bijām savilkuši tādas stīgas, kur viņām vīties, un viņas bija tik kupls un tik skaists manā skatījumā. Un tad, kad viņš atbrauc, es viņam rādu un tik intensīvi stāstu to visu. Un viņš saka, jā, labi, bet kā ar tiem augļiem? Un es viņam prasu, ko tu ar to domā. Nu, viņš saka, lai vīnogas labi augt, iespējams, kad jūs esat lielāki eksperti par mani. Šeit ir tas apgraizīšanas process ir jānotiek. Viņš teica, iedod man tās šķērs dārznieku. Es iedevu, un man bija ļoti sāpīgi skatīties, kā viņš tur sāka visu. Un nekas no tām manām vīnogām gandrīz pār nepalika. Bet es domāju, wow, ka tas ir kaut kas. Un tā pašā dienā Raivs man zvanīja, viņš teica, vai tu vari braukt pie mums un sludināt. Un man liekas, man uzreiz bija gatava tēma, par ko es vēlētos runāt. Un es ceru, ka šī tēma arī uzrunās jūs šai dienā. Un jā, tā ir es nolasīšu no 1. līdz 8. pantam, bet vairāk mēs koncentrēsimies uz 2. pantu. Tad no Jāņa evaņģēlija 15. nodaļas, no 1. līdz 8. Un tur tādi vārdi, es esmu īstais vīnakoks, un mans tēvs ir dārzkopējs. Ikvienu zaru pie manis, kas nenes augļus, viņš noņem, un ikvienu, kas nes augļus, iztīra, lai tas jau vairāk augļu nestu. Jūs jau esat tīri to vārdu dēļ, ko es uz jums esmu runājis. Palieciet manī, un es jūsos. Kā zars nevar nest augļus no sevis, ja tas nepaliek pie vīnkoka, tāpat arī jūs, ja nepaliek manī. Es esmu vīnakoks, jūs tie zari, kas manī paliek, un es viņā, tas nes daudz augļu, jo bez manis jūs neko nespējat darīt. Ja kas nepaliek manī, tas kā zars izmetams ārā un sakalst. Tos savāc un iemet ugunī, un tie sadeg. Ja jūs paliekat manī, un mani vārdi paliek jūsos, jūs varēsiet lūgt, ko gribat, tas jums notiks. Ar to mans tēvs ir godā celts, ka jūs nesat daudz augļus, un to pat par maniem mācekļiem. Un, ja mēs skatāmies rakstos, tad, kad Jēzus runāja, viņš lietoja daudz dažādas piemērus no mūsu ikdienas, no tā laika klausītāja ikdienas, un par maizi, par zvejniekiem, un arī par šo vīnkoku, par ganiem, par aitām.
Un tas tiem klausītājiem bija ļoti saprotams. Un priekš manis šodien Dievs daudz lieto, tā kā esmu saistīts ar mākslu, caur radošām lietām. Un tas var būt caur kādiem mākslas darbiem vai kādām radošām lietām, ko es redzu apkārt. Un tas ir brīdis, kad viņš sēž ar saviem mācekļiem, pirms vakar, kad viņam jādodās būs prom, viņš drīz aizies, un mācekļi tajā brīdī nesaprot, kas notiks un kāpēc viņš iet prom. Un tad nāk šī līdzība par šo vīnkoku. Un viņš nerunā par to, kā viņiem būs aktīvi darīt kaut ko vai kādā veidā darīt, bet tie vārdi, kas tur ir, ļoti svarīgi ir palieciet manī. Tas ir tas, ko Jēzus viņam saka, palieciet manī. Un tas, man liekas, ir svarīgākā lieta mums, kā kristiešiem, šajā dienā palikt viņā. Un ja mēs skatāmies uz šo raksturvietu, kur teikts, es esmu īstais vīnakoks, un tas ir ļoti spēcīgs apgalvojums, ko Jēzus saka. Viņš nesaka, es esmu kā vīnakoks. Viņš saka, es esmu vīnakoks. Es esmu vīnakoks. Un dzīvības avots ir viņš. Nevis mūsu spēks ir dzīvības avots, nevis mūsu disciplīna ir dzīvības avots, nevis mūsu kalpošana ir dzīvības avots, nevis mūsu talanti ir dzīvības avots, bet Kristus ir mūsu dzīvības avots. Tāpēc, ka viņš saka, ka es esmu vīnakoks. Un tur ir teikts, ka mans tēvs ir dārzkops. Un no grieķu vārda Georgos ir cēlies vārds agronoms. Ja? Kāds ir vidū ar agronoms mums? Vismaz mēs esam visi bijuši tuvu zemē un rušinājušies par zemi. Bet man liekas, ka ļoti interesanti ir teikt, ka tēvs ir agronoms. Un ko tas man parāda? Tas man parāda to, ka Dievs tēvs darbojās mūsu dzīvēs kā klātesošs, nepārtraukti. Viņš rūpējās, viņš skatās. Šajā rakstvietā mēs redzam, ka viņš tīra, viņš atzaro, un tēvs vēlās augļus. Viņš vēlās augļus mūsu dzīvēs. Mēs varētu teikt, ka mūsu dzīves nav atstātas tādā pašplūsmā. Jā. Viņš ir klātesošs. Vārds, kas tur ir lietots, ka tēvs nāk, viņš šķīsta, viņš attīra. Jā. Un, ko tas nozīmē? Tas nozīmē iztīrīt, izņemt nevajadzīgo, apgriezt, atzarot. Jā. Sākumā, ko es teicu, es varu priecāties par šo plašo koku, bet viņš nenesīs augļus, ja mēs neiztīram, ja mēs neapgriežam to, kas nav vajadzīgs tur. Un te ir teikts, lai tas nestu vēl vairāk augļu. Un šeit mēs ieraudzām procesa mērķi. Un Jēzus nesaka šeit, tā apgriešana notiek, lai jūs ciestu. Un Jēzus arī nesaka, lai jums būtu kaut kas mazāk. Tur ir teikts, lai tas nestu vairāk augļu. Un tas ir atzarošanas mērķis, nest vairāk augļu. Un tā kā jūs jau pieminējat, tad nāk galvenā pavēle, palieciet manī. Palikt, uzturēties, turpināt, mājot, neiet prom, palikt Dievā. Un tas mums kā kristiešiem ir galvenais uzdevums. Es gribētu teikt, tas nav, kad mums ir grūti, tad mēs nākam tikai pie Jēzus. Vai tikai svētdien, un tad mēs tai svētdienā ejam pie Kristus, nākam pie Dieva. Mēs paliekam viņā visu laiku, nepārtraukti. Viņa tūmā. Mēs paliekam viņa sadraudzībā, mēs esam atkarīgi no viņa, mēs dzīvojam viņa vārdā, tas, ko mēs lasam, un tā ir tā mūsu klāta, ko mēs veicinam to mūsu klātbūtni. Ja mēs skatāmies uz šo nodaļu, tad mēs varam redzēt, ka tēvs ir vīnkops, Kristus ir vīnkoks, un mēs esam tie zari. Tēvs mūs atzaro, Dieva vārds mūs šķīst, un tādā veidā mēs paliekam Kristū. Tā kā tēvs ir vīnkops, Kristus ir vīnakoks, mēs esam zari, tēvs mūs atzaro,
Dieva vārds mūs šķīst, un mēs paliekam Kristū. Un rezultātā ir augļi mūsu dzīvēs. Un šodien, ja mēs skatāmies, tad tādus 3 punktus es gribētu izdalīt, kad Dievs atzaro, lai mēs nestu vairāk augļus. Un Dieva vārds atzaro, lai mēs nestu vairāk augļus. Un mēs paliekam Kristū un nesam vairāk augļus. Kā jau es pieminēju, tad pirmam klausītājam šī rakstvieta bija ļoti atpazīstama, jo visapkārt bija šie vīnogulāji, un cilvēki zināja arī šo apgriezīšanas procesu. Ja? Un, ja mēs skatāmies rakstos, tad mēs vairākās vietās varam redzēt arī, kur šis apgriezīšanas process vai liekā noņemšanas process ir bijis tādiem vīriem kā Abrahams, ja, kur viņam vajadzēja upurēt Īzaku, ja, kur Dievs pārbaudīja viņa uzticību. Ja, vai viņš vairāk ir pieķēries šim dēlam, vai viņš joprojām ir gatavs paklausīt pilnībā Dievam. Mēs redzam Jāzepa dzīvē, kur, ja mēs atceramies šo stāstu, kur viņš brāļi pārdots, tika iemests arī bedrē un pārdots tālāk verdzībā un atkal nonāk cietumā, ja, kur sākumā viņam ir šis skaistais apmetnis, tas tiek paņemts nost. Ja, bet mēs zinām rezultātu, ja, ka tas bija ceļš, lai viņš nonāktu tur, kur viņš nonāca, lai caur viņu tiktu glābt visu saimi. Mēs zinām par Dāvidu, ja, viņu svaidīja jaunībā par ķēniņu, bet viņš tika Saulu vajāts. Ja? Un tajā procesā Dievs darīja daudz pie Dāvida sirds. Ja? Ja? Dievs redz to galamērķi. Un vīnogulājam ir nepieciešama aprūpe. Ja? Kā jau es teicu, to vajag kopt, to vajag vadīt, to vajag tīrīt un atzarot. Un es domāju, ka mēs katrs būsim godīgi un varam droši teikt, ka arī mums ir vajadzīgs tas pats mūsu ikdienā, mūsu garīgi, ja? Mūsu dvēselē tas ir nepieciešams. Ja? Mēs nevaram bez tā iztikt. Ja? Ja mēs gribam pieaugt, ja mēs sakam, mēs esam Kristus mācekļi, tad mums tas ir vajadzīgs. Un tas ir tas apgriešanas process, ja? Noņemšanas process. Tad 2. pantā mēs varam lasīt, ikvienu zaru manī, kas nenes augļus, viņš noņem, un ikvienu, kas nes augļus, viņš apkopi, apgriež, lai tas nestu vēl vairāk augļu. Ja. Ja mēs skatāmies uz šo pirmo daļu, tad tas zars, kas nenes augļu, viņš noņem. Ja. Un pētnieki šeit runā par to, ka šis vārds reprezentē noņemt un pacelt. Ja? Šeit ir 2 nozīmes. Mēs varam teikt, ka tas zars tiek paņemts prom, vai arī tas zars, mēs varētu teikt tā, kristieši, kas ir nomaldījušies, kas nenes vairs augļus savā dzīvē, Dievs var turpināt nākt un pacelt viņu. Ja? Ir zari vīnogalēm, kuri ir nokrituši pie zemes, noliekušies dubļos netīrumos. Ja? Un tas otrs vārds, kas šeit tulkojumā tiek teikts, ka Dievs tēvs, kā dārznieks, viņš var nākt šo zāru pacelt, atkal apkopt un strādāt pie viņa, lai tas sāktu nest augļus. Bet šai otrā daļā, ko mēs šai 2. pantā lasām, un ikvienu, kas nes augļus, viņš apkopi, apgriež, lai tas nestu vēl vairāk augļus. Un savā ziņā, ja mēs tā padomājam, man varbūt tās nav nemaz tik viegli saprast to, kā tas ir, kad es nesu augļus, un es vēl, vai Dievam pie manis ir kaut kas jādara. Ja? Un te mums sanāk teikt, ka tas zars ir auglīgs, un mēs to auglīgo vēl griežam. Ja? Bet tur nav teikts tā, Dievs atnāks un nogriezīs un viss.
Bet tam ir mērķis, ja? Lai mēs nestu vēl vairāk augļus. Ja? Un daudzas reizes varbūt dzīvē ir grūti atšķirt, ja? Kad Dievs ienāk un viņš grib mūs apgriezt, lai mēs nestu vēl vairāk augļus. Ja? Dažreiz tas var būt sāpīgi, un daudzas reizes tas var būt arī nesaprotami. Mēs varam nepamanīt šo procesu. Ja? Man ir bijušas situācijas dzīvē, kur es esmu nonācis, es viņus saucu par tuksnesi, ja? Ja tu nonāc tuksnesī, ja? Tā nav patīkama vieta, ja? Tur nekā nav, ja? Tur ir tikai smilts, tur ir karstums un nav ūdens, nekā nav. Un tu esi šai vietā, un tu vari bļaut un kliegt un teikt, Dievs, kāpēc es esmu šeit nonācis, ja? Bet varbūt ir kaut kas paņemts nost, vai mēs esam ielikt tai vietā, lai Dievs varētu strādāt pie mums, pie mūsu sirds. Ja? Un tā vieta var kļūt par tādu apmācības lauku priekš mums. Man liekas, arī labs piemērs, zināms, ir, kad Jēzus gāja 40 dienas tuksnesī, ja, tādā vientuļā vietā, klusumā, viens pats. Un, protams, bija kārdinājumi viņam, bet tas bija laiks, kur viņš tika sagatavots kalpošanai. Ja? Ja? Viņš izgāja šo procesu, kad viņš tika sagatavots. Jā, viņš ir Dievs, viņš visu zina. Un, jā, bet man liekas, caur tām lietām, ko kārdinātājs nāca, ko viņš pasludināja, ko viņš teica, viņš nostiprināja savu kalpošanu. Un ja mēs domājam par to, kad Dievs nāk, un tur, kur ir augļi, viņš apgriež, lai nestu vairāk augļus. Mums ir jābūt lielai pārliecībai, lielai uzticēšanās Dievam. Ja? Un mūsu tēvs, Dievs, ir tāds, kuram var uzticēties. Es teiktu, kam lai vēl mēs uzticamies? Ja? Un tā ir droša vieta. Tad, kad mēs sakam, jā, Dievs, te es esmu nācis, esmu gatavs, dari, griez, ko vajag, tad tas ir tas, ko Dievs dara drošībā, kad tādā mums ir personīga drošība tajā viņa klātbūtnē. Ja. Un es vēl atļautos teikt tā, ka tie, kas mēs nesam augļus, mums jābūt gataviem to, ka Dievs darīs to, lai mēs darītu un nestu vēl lielākus augļus. Ja. Jo tas ir tas princips, ko viņš vēlās. Un Dievs zina gala mērķi, kur mums ir jānonāk. Mēs to varam neredzēt sākumā. Mēs to varam neredzēt. Bet Dievs zina vislabāk, ko viņš ir priekš mums paredzējis. Un tāpēc mums ir vislabāk arī uzticēties viņam. Ja. Uzticēties viņam. Varbūt es iedošu dažus piemērus, kā tas izskatās praktiski. Pirmo lietu es uzrakstīju, un savā ziņā tas ir par manīm. Es ceru, ka jums tā nav, par manu aizņemtību. Ja? Man patīk sevi aizņemt ar visu kaut ko. Ja? Man patīk visu kaut ko darīt. Ja? Un citreiz mēs sakam, daudz ko mēs darām, bet beigās neko arī neizdarām. Ja? Bet dažreiz mēs arī kalpošanā esot, mēs ļoti, ļoti daudz sev nodarbinām. Un tas izskatās tā, ka mēs varam kalpot draudzē, strādāt, palīdzēt cilvēkiem, vadīt dažādas projekts. Bet pakāpeniski Dievs var parādīt, ka mēs caur visu to esam pazaudējuši pašu Dievu. Ja? Un tad mēs varam redzēt, ka kādas durvis aizverās. Ja? Mēs sakam, kādas iespējas aizverās. Dievs aizver šīs durvis. Bet tas ir tikai tāpēc. Mēs darām labas lietas, ja? Mēs kalpojam. Bet primāri svarīgākais ir Dievam tas, lai mēs nepazaudējam tajā visā viņu, lai mēs nepazaudējam sevi. Bet caur to viņš var strādāt, lai mēs dziļāk iesakņojamies viņā.
lai mēs paliekam viņā. Vēl viena lieta, par ko es domāju, ir Dievs var apgriezt arī tādu, mēs varam iekrist tādā cilvēka atzinībā dažreiz. Ja? Mēs darām lietas, mēs esam novērtēti, mēs esam labi savā pozīcijā, un tas var būt dažādās jomās. Tas var būt gan kalpošanā, gan praktiski darbos vai kaut kur. Bet Dievs nevēlas, lai mēs tiekam vai dzīvojam pēc tā, kad mēs tiekam vērtēti no tā, ko cilvēki saka par mums. Dievs vēlās, lai mums pietiek ar to, kas mēs esam Kristu. Kādreiz viens mācītājs, viņš stāvēja kancelē, viņš sāka kalpošanu draudzē, viņš teica, visbīstamākā lieta, ko jūs varētu kā draudz darīt, viņš saka, visu laiku izteikt man tādu atzinību un visu laiku man mēģināt pacelt. Viņš saka, tas ir labi, ka mēs iedrošinām un paceļam, bet pārmērīgi liela atzinība var nest lepnumu. Jā. No tā mums jābūt uzmanīgiem. Un nepārtraukti ir jāizmeklē savu sirdi. Dievs var apgriezt kontroli. Jā. Un, man jāatzīst, ka arī es bieži varu, es pats visu. Jā. Es varu izdarīt to, es varu izdarīt šo, un arī kalpošanā es varu izdarīt šo un šo, bet kur tai visā ir Dievs? Es daru daudz un dažādas projektus, un tie ir labi, un tās ir labas lietas, bet ja es aizmirstu tajā ieaicināt Dievu, tad Dievs kādā brīdī vēlēsies to apstādināt. Lai mēs ieaicinām viņu. Un tad, kad mēs ieaicinām viņu, ziniet, tad tie augļi būs daudz lielāki. Tie augļi būs daudz skaistāki. Es domāju, ka jūs katrs piekritīsiet, kad arī Dievs strādā pie mūsu rakstura. Jā. Un citreiz ir dzirdēt cilvēki, kas saka, tāds es esmu, tas ir mans raksturs. Jā. Tur neko nevar mainīt. Bet ja mēs lasām rakstus, tad man liekas, ka tur ir skaidri teikts, ka mums pie tā ir jāstrādā. Jā. Ir sevišķi jaunā derībā, daudz par to ir rakstīts. Piemēram, lepnums, kā mēs reaģējam dažādās situācijās, mūsu dusmas. Jā. Mums var būt arī labas dusmas. Jā. Mēs sakam, esmu dusmīgs par to, ka lietas nenotiek tur varbūt kaut kādā kristīgā kontekstā. Bet mums ir jāstrādā, ja tās dusmas ir negatīvas. Mēs pie skaudības, mīlestību uz naudu, piemēram. Jā. Dievs var nākt un strādāt pie tā. Slinkums. Jā, par naudu interesanta lieta, kad tikai mazs tāds piemērs es biju arī par tiem projektiem, es taisīju un skrēju un darīju, un nāk tas projekts, un man jāpērk materiāli, viss kaut kas ir, un es tik aizrāvies, un es saprotu, ka man jau ir pāri visam, bet man tas ir jādara. Un es aizēju pie tā bankomāta, lai dabūtu naudu, lai varētu samaksāt cilvēkiem par materiāliem, un tā karta nenāk atpakaļ. Vienkārši bankomāts viņu norīja. Un es domāju, kas tas ir? Kāpēc tā notiek? Bet es jau esmu ietiepīgs, es jau uzreiz neklausos, kā Dievs runā tādā veidā. Es ņemu otru karti, jā, un 3 reizes mēģinu, un pilnīgā pārliecībā, ka tas ir īstais pinkods. Bet nē, tas nav īstais pinkods. Jā. Karti ir nobloķēti. Jā. Un, Dievs var lietot tādas situācijas, lai mūs apstādinātu. Protams, viss sakārtojās pēc tam, bet es mācījos no šīs situācijas, kad ir jāiecina Dievs. Mums ir jāapstājās brīžiem. Arī tajās labās lietās, ko mēs esam paredzējuši darīt. Jā. Bez Dieva mēs nevaram.
Mēs varam nest augļus, bet Dievs ir paredzējis, lai mēs nestu vairāk augļus. Kā ir ar nepiedošanu vai rūgtumu. Ja? Tās ir lietas, no kurām mums jātiek vaļā. Un tās ir lietas, ko Dievs grib nākt un strādāt pie mūsu sirdīm. Kā jau es pieminēju, Dievs var arī savā ziņā apgriezt kalpošanas. Es neteikšu un negribu teikt, ka tā vieta paliks tukša. Ja? Bet ja kalpošana kļūst par mūsu tādu elku un centru, tad Dievs var radīt situāciju, kad šī kalpošana tiek paņemta prom. Mēs nevaram teikt, ka kalpošana, piemēram, kļūst svarīgāka par mūsu lūgšanu, ja? Vai cilvēku glābšanu par mani personīgā sadraudzību ar Kristu. Ja? Ja mēs tās lietas izņemam ārā, tad tai kalpošanai nav vērtības. Vēl viena svarīga lieta, ko es vēlos pieminēt un kas man liekas ļoti svarīgi, tad, ja mēs skatāmies draudzes kontekstā, tad šī labošana vai disciplīna, pie labošanas un disciplīnas un apgrēzīšanas, kā mēs redzam jau šajā rakstvietā, darbojās atšķirīgi pārstāvi. Ja? Ja mēs, piemēram, draudzē redzam, ka kāds dzīvo grēkā, ja? Ko mēs darām? Mēs ejam ar viņu runājam. Ja? To sauc par to disciplinēšanu, ja? Mācekļošanu. Mēs ejam pie viņa, runājam. Mēs mēģinam to labot. Ja? Protams, tajā ir iesaistīts Dievs un lūgšanas, un mēs ejam līdzās viņam. Bet, ja mēs runājam par šo apgraizīšanu, tad tas ir Dieva process. Jo tā ir tāda delikāta lieta, un tā ir delikāta darbība. Man šis vīrietis parādīja, kurās vietās jāgriež, jo es jau varētu jebkur sagriezt, ja? Un es šo zaru varētu sabojāt. Bet pareizā vietā nogriežot, mēs zinām, ka tas griezums būs tāds, ka tas palīdzēs tam zaram pieaugt. Tas palīdzēs tiem augļiem pieaugt un būt auglīgiem. Un ir redzēta pieredze, kur cilvēki mēģina iesaistīties šai apgriešanā. Un tas var novest pie liela posta. Tātad, Dievs atzaro, lai mēs nestu vairāk augļus, Dieva vārds kā dārznieks čēris, lai mēs nestu vairāk augļu. Un mēs paliekam Kristū un nesam vairāk augļu. Dievs atzaro, lai mēs nestu vairāk augļu. Tātad šie mazie zari, šīs atvases patiesībā, kas izaug ārā, viņas izsūc enerģiju. Ja? Mums ir jāskatās uz savām dzīvēm, kas ir tās lietas, kas paņem nost mūs no tā mērķa, ko Dievs mums ir paredzējis. Un mēs nevaram gaidīt, ka garīgā apgriešana nebūs mūsu dzīvēs, ja mēs vēlamies turpināt augt Dievā. Kā kristieši, kā mācekļi, kā Dieva bērni, mūsu uzdevums ir nest augļus. Un to mēs, kā jau lasījām Jāņa evaņģēlija 15. pantā, ik vienu zaru pie manis, kas nes augļus, viņš apgriezīs, lai tas nestu vēl vairāk augļus. Un tas ir ļoti svarīgi. Un tad, kā jau es pieminēju, un to mēs arī Ebreju vēstuli 12, 10 līdz 11 varam lasīt, ka dažreiz šis process var būt sāpīgs. Ja? Tur rakstīts, ka viņš mūs pārmāca, lai mēs kļūtu viņa svētuma līdzdalībnieki, darba līdzdalībnieki. Katra pārmācība nāk, un tā var nebūt priecīga, tā var būt sāpīga. Bet mēs paļaujamies uz Dievu un mēs ejam cauri šim procesam, jo mēs zinām, ka Dievs strādā pie tā, mēs esam nesuši augļus, lai mēs nestu vēl lielākus, vēl labākus augļus. Čārls Haddons Spurgeons piedzīvoja reizi šo apgriešanas procesu. Viņš
Es nolasīšu, tas ir tas, ko viņš raksta. Un šis notikums notika 1856. gadā, kad viņš sludināja Londonā, kādā lielā hallē. Un, tur kāds cilvēks vienkārši izsaucās, kad tur ir ugunsgrēks. Un sākās liela panika. Un šie cilvēki sāka bēgt ārā, un tā drūzma bija tik liela, kad 7 cilvēki aizgāja bojā, viņi vienkārši samīdīti, un laikam 28, apmēram 30 cilvēki tika ievainoti. Un Spurgeons bija ļoti ietekmēts no tā un sadargāts, mēs tā cilvēcīgi sakam, ka viņš nespēja turpināt kalpot. Šis notikums ļoti atstāja dziļu iespaidu uz viņu. Tas viņu satricināja. Un tajā laikā viņam bija 22 gadi tikai. Bet pēc tam, kā viņš raksta, un tieši par Jāņa evanģēliju 15:2, un viņš skaidro šo situāciju, šo arī tēlaino šo līdzību. Viņš sacīja, ka Dievs apgriež tieši auglīgo zaru. Tātad ciešanas pašas par sevi nenozīmē, ka cilvēks ir Dieva atstums vai ka viņš ir kaut ko sliktu izdarījis. Gluži pretēji. Jēzus saka, ik viens, kas nes augļus, viņš apkopj, lai tas nestu vēl vairāk augļu. Un Spurgeons pats uzsver, ka auglīga Dieva ļaudis nevar izvairīties no apgriešanas naža. Viņš arī paskaidroja to, kad šis apgriešanas nazs pats par sevi nav ciešanas. Viņš tādā tēlainā veidā teica, ka šīs ciešanas vairāk ir kā nažs, tas rokturs, bet īstais instruments, ar kur Dievs mūs attīra, ir viņa vārds. Un tas ir nākamais punkts, pie kā es gribu pieturēties, ka tajā brīdī, kad Dievs nāk un tajā brīdī, kad viņš sāks apgraizīšanu, viņš lietos savu vārdu. Jā. Viņš lietos savu Dievu vārdu. Caur to viņš mūs šķīstīs. Jā. Ja 2. pantā mēs lasām, kad Dievs nāks, apgraizīs mūs, lai mēs būtu šķīsti, tad 3. pantā mēs varam lasīt, ka viņš jau saka, tā vārda dēļ jūs esat jau šķīsti. Jā. Dievu vārdu dēļ, rakstu vārdu dēļ mēs esam šķīsti. Ja mēs lasām šo vārdu, tas mūs attīra. Jā. Tas mūs dara līdzīgāk viņam, Kristum. Jā. Efeziešiem 6:17 teikts, ņemiet garu zobenu, tas ir Dievu vārdu. Jā. Un tā savā ziņā ir pavēle. Jā. Vai mēs ņemam Dievu vārdu? Cik aktīvi mēs viņu ņemam? Jā. Vai tad, kad mums ir kādas situācijas grūtas, vai mēs griežamies pie Dievu vārda? Vai mēs mēģinām savā prātā? Ņemiet garu zobenu, tas ir Dievu vārds, un tas ir tas, kas mūs darīs šķīsts. Un tas ir svarīgi. Mēs negribam iet savu ceļu. Mēs negribam teikt, es pats tikšu galā. Bet es gribu teikt, Dievs, savā ziņā mēs varam teikt paldies, kad ir sācies šis apgraizīšanas process. Jā. Paldies, Dievs. Es uzticos Tev. Jā, es esmu nesis augļus, bet es uzticos to, ka Tu esi paredzējis man darīt kaut ko lielāku. Mēs ar sievu kalpojam ģimenēm, un savā ziņā mēs braukājam pa draudzēm un strādājam ar pāriem, un ir labi, un tas ir patīkami. Bet pienāca sezona, kad Dievs kādas lietas sāk runāt, un varbūt kādas no durvīm aizvēra. Un sākumā bija grūti saprast, kāpēc. Bet tad, kad tu sāc atpazīt šo procesu, kad Dievs grib iejaukties, ka Viņš kaut ko grib pie tevīm darīt. Un jūs katrs zināsiet, kad Dievs nāks, kas ir tās lietas, ko Viņš grib darīt. Viņš uzrādīs viņas. Bet pie mums tad mēs vienkārši teicam, jā, Dievs, ka mēs prasījām, kas ir tas, vai nākamais solis, kas ir tas, kur un kā mums sevi ir jāsagatavo. Tad Viņš strādāja pie mums.
Un tā kalpošana, ko mēs darījām šeit, mēs nesakām, ka viņi pazuda, ja? Bet viņš pavēr daudz plašākas durvis, daudz lielākas iespējas tur, kur viņš vēlās, lai mēs kalpotu, lai tas, ko mēs darītu, lai mēs pieaugtu viņā. Un pašā noslēgumā tas, ko es jau pieminēju, ka svarīgākā lieta ir palikt Kristū, ka mēs paliekam viņā. Ja? Un tas ir visu kristiešu mūsu dzīves uzdevums. Kolosiešiem 2, 6-7 ir teikts, tā kā jūs Kristu Jēzu esat pieņēmuši par kungu, tad viņā arī dzīvojiet, sakņodamies viņā un būdam viņā uzcelt. Ja? Ir teikts, palieciet Kristu, palieciet viņā, sakņojieties viņā. Ja? Tas, ko es sākumā teicu, kad Jēzus saka, es esmu šis vīna koks, un ja mēs esam tie zari, ja, tās dzīvības avots nāk no viņa. Un tā ir tā sakņošanās viņā. Ja. Mums vajag šo dzīvības avotu, bez tā mēs nokautīsim. Ja. Un tikai vēl viens teikums. Es vizuāli tikai tā iedomājos, ja mēs esam zars un mums tur priekšā griež, ja, mēs tikai redzam to griezumu vietu, vai ne? Bet Dievs, kā es jau teicu, viņš jau redz tos augļus, kas būs pēc tam. Un tas ir svarīgākais priekš mums paļauties uz viņu, uz to darbu, ko viņš dara pie mums, tāpēc, ka viņš zina, kādus augļus mēs nesīsim. Lai Dievs jūs bagātīgi svētī un pārlasiet šo raksturvietu un prasiet Dievam, un kas ir tas, ko tu gribi darīt pie manas sirds. Jā. Tā ir drosmīga lūkšana vai drosmīgs, kā mēs teiktu, ka mēs prasījums Dievam, jā. Bet mēs nevaram no tā izbēgt. Ja mēs gribam pieaugt, ja mēs gribam savā dzīvē redzēt vairāk augļus, mums ir tas jādara. Jā. Dievs, ko tu vēlies pie manis darīt? Varbūt tā būs maza lieta, ar ko mēs sāksim, jā. Jāsāk ar manu lepnumu būs, jā. Varbūt tās, jā. Bet tas ir tas, kas mums vajadzīgs ir. Jā. Mēs prasam Dievam, mēs sakņojamies viņā, viņa vārds mūs šķīst. Un tas ir tas, kas mums ir vajadzīgs katru dienu. Jā. Lai Dievs jūs bagātīgi svētī. Es noslēgšu ar lūkšanu. Un tad mēs varam doties tālāk. Mīļais debes Tēvs, mēs Tev pasakamies, Kungs, pirmkārt par Tavu vārdu, Kungs, kad mēs varam smelties no Tavu vārdu, Tēvs, un ka Tavs vārds ir dzīvs. Un es lūdzu par šo raksturvietu, Kungs, par Jāņa evaņģēliju 15. nodaļu, kur Tu runā par šo apgriešanu, Kungs. Un es lūdzu, ka Tu turpini runāt, kā tas ir, ka mēs nesam augļus, Tu mūs apgriez, lai mēs nestu vēl vairāk augļus. Ja vajadzīgs, palīdz mums arī, ka mēs varam kādas lietas atlaist, kaut arī tās izskatās labas un ir labas, bet ja Tu aicini mūs, Kungs, dod mums drosmi, ka mēs to varam darīt. Jo Tu zini, un ko Tu katram no mums esi paredzējis, kas ir tas, uz ko Tu mūs vadi. Paldies Tev par to. Es lūdzu, ka Tu svētī šo draudzi bagātīgi, Tēvs, ka Tu svētī katru, Tēvs. Īpaši mēs lūdzam par mācītāju, Kungs, viņu kalpošanā, Kungs. Dod, Tēvs, ka mēs varam redzēt daudz lielākus augļus savās dzīvēs, Kungs. Uz to es Tev pasakos Jēzus Kristus vārdā. Amen.